Ja vēlies ieimportēt darbinieku nodokļu atvieglojumus no EDS vai nodot atskaites kā ziņojumu par VSLOI automātiski no sistēmas, tad ir nepieciešams izveidot EDS pieslēgumu. Un, lai to izdarītu, dodies uz moduli EDS, iestatījumi, EDS lietotāju konti un spied plusiņu veidot jauns. Lietotāju izvēlies savu Moneo lietotāju, bet lietotāja vārds un parole ir jānorāda tā, kas tev ir vid EDS sistēmā. Lai iegūtu API atslēgu, ir jāpieslēdz vid EDS sistēmai, dodies uz iestatījumiem, servisu saskarne, atzīmē ķeksi atļaut un nokopē API atslēgu. Šo iegūto API atslēgu iekopē EDS lietotāja konta ierakstā. Norāda vēl e-pastu un tālruni un saglabā ierakstu. Nospiežot 3 punkti pārbaudīt pieslēgumu, tu vari pārbaudīt, vai pieslēgums ar EDS ir izdevies. Pēc EDS lietotāja konta izveides dodies uz apkalpošanu un atjaunot darbinieka nodokļu grāmatiņas. Tagad atliek vien norādīt periodu, par kuru vēlies ieimportēt datus. Un izvēlēties, kāda veida atvieglojumus vēlies importēt. Pēc tam izvēlies konkrētās komponentes. Un, kad esi visu aizpildījis, atliek vien izpildīt apkalpošanu ar ķeksīti.